Mēs svētdien turpināsim iesākto svētruņu sēriju, ko darīt ar naudu. Un liekas, ka baznīca un nauda ir pilnīgi pretmeti. Un tomēr katram cilvēkam vairāk vai mazāk ir nauda. Un ar naudu var būt par svētību, un ar naudu varam būt arī lielās atkarībās. Un tāpēc svētdien dievkalpojumos 9:30 un 11:30, kurš arī tiks pārraidīts tiešaistē YouTube un Facebook kanālos, mēs domāsim par to, kā nauda mūsu dzīvē var būt par svētību, ja mēs esam gatavi ar to dalīties.